Aizskalotu autokalni un dubļu jūra. Prātam gandrīz neaptverami postījumi ir Valencijas jaunā realitāte. Postošie un negaidītie lielie plūdi pilnībā paralizējuši gan pilsētu, gan apkārtējos reģionus. Upuru skaits turpina pieaugt un varas iestādes kopā ar glābējiem norāda, ka tas turpinās augt. Tam par iemeslu daudzviet joprojām pārtraukušie sakari, kas apgrūtina cilvēku apzināšanu. Tiek iesaistīti arvien lielāki armijas spēki. Vakarnakt Valencijā ieradās jauna armijas kolonna ar vairāk nekā 500 karavīriem. Līdz ar to pilsētā glābšanas, meklēšanas un arī kārtības uzturēšanas darbos iesaistīti vairāk nekā 1500 karavīru. Šobrīd viena no galvenajām prioritātēm – atbrīvot ceļus, lai varētu nodrošināt iedzīvotājus ar nepieciešamo preču apgādi. Tikpat svarīgi, kā atbrīvot ceļus no aizprostojumiem, ir nodrošināt stabilus piegādes ceļus, lai piegādātu ūdeni, pārtiku un citas preces. Ir izveidotas arī pārtikas izsniegšanas vietas. Mēs arī būvējam pagaidu skolas un sporta centrus. Valencijas ielas šodien jūtami atdzīvojušās. Pirmās dienas šoku tagad nomainījusi apņēmība glābt to, kas vēl glābjams, un pārējo satīrīt, lai sāktu no jauna. Daudziem iedzīvotājiem tik tiešām dzīve būs jāsāk no jauna, taču viņi ir apņēmības pilni. Es zaudēju visus savus mūzikas instrumentus. Man būs jāsāk viss no jauna. Vispirms spēlēšu ar akustisko ģitāru, un tad pamazām krāšu naudu, lai atkal nopirktu nepieciešamo mūzikas inventāru. Mēs visu dienu meklējām mūsu mašīnu. Tā bija noparkota tur uz priekšu, taču nezinājām, kur straumi to aiznesa. Un te nu tā ir uz sliedēm. Taču Lietavas joprojām turpinās, un meteorologi brīdina, ka liels nokrišņu daudzums būs arī nedēļas nogalē. Tādēļ aicina cilvēkus būt piesardzīgiem. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.